Nu, meiteni, šodien ir zirgi atvesti atkal no Holandes mums ir. Un te ir viena tāda smuka grupiņa, ko mēs tūlīt laidīsim ārā. Un tas būs papildinājums jau šeit dzīvojošiem apmēram 40 zirgiem. Un platība te ir ļoti liela, ganības ir plašas un zāle pietiks visiem. Nu, meitenes, redzējāt zirgus izlaidi? Jā. Nu, cik tā bija? Saskaitījāt? Nu, man sanāca 12. Nu, tā jau... Man arī sanāca 12. Arī, jā? Nu, tā jau jūs pareizi mākiet skaitīt, abas divas. Tā arī ir, jā, 12 zirgi. Tur ir 9 vecie un jaunie kumeliņi līdzi. Un tas mums te tāds tagad papildinājums tīri neko būs. Nu, jums ar tādiem zirgiem vispār ir bijusi darīšana dzīvē? Nu, esmu dažreiz jājusi. Jājus Es arī esmu dažas reizes jājus. Oi, nu rekā, es arī vispār vecs jātnieks esmu, bet nu, šitie zirgi nav jājami. Viņi te dzīvo tikai, lai ēstu zāli un dzīvo savvaļā mums. Viņiem gan ir iežogojums liels apkārt, bet te ir liela platība pār pa 100 hektāriem un te viņi jūtās tā kā savvaļas dzīvē. Neviens pa viņiem īpaši nerūpējās. Ziemā vienīgi, ja dikti daudz sniega, tad viņiem sienu vēd barot, bet pārējā laikā viņi paši dzīvo te. Un ēd zālīti. Nu, bet tādas savvaļā dzīvojošas zirgas arī jūs esat redzējušas? Jā. Kur te jūs redzējāt? Es esmu Sēljā redzējusi savvaļas zirgus. Mēs bijām laukos pie vecmāmiņas un vectētiņa, un mēs bijām aizbraukuši tā kā tālāk uz pļavu, un tur bija. Un tur arī bija, ja? Jā. Tur arī droši vien, nu, tādi paši pelēki bija, ja? Jā. Nu, tas visbiežāk ir Latvijā arī vairākās vietās šie konika polski šķirnes zirgi laisti. Un Latvijā, jāsaka, pirmā vieta bija Papē. Tur Pasaules dabas fondam bija pirmais ganāmpulks ar savvaļas zirgiem. Un pēc tam nākošais bija Ķemeru nacionālā parkā te pie mums. Tāda lielāka teritorija, kur viņas izlaida. Un mums jau te uz vietas dzīvo viens bars, kurš ir jau no 2005. gada. Un te vēl pagājušajā gadā pieveda vēl nedaudz klāt arī, nu, diezgan lielu, faktiski, var teikt, 20 pāri zirgus. Un šobrīd vēl šie te 12 nāk klāt, tā kā mūsu ganāmpulks, bez tā, ka viņi katru gadu vairojās un jaunie vēl nāk, vēl tiek pievest klāt. Un kur tad tagad viņi tagad ir? Viņi acīm redzot, tā kā vienmēr atrast jaunā vietā, arī zirgu bars izpēta to apkārtni, kur tad viņi ir nonākuši un cik tālu, kur viņi var iet un kas te interesants un kas te bīstams var būt. Vai vecie zirgi nekodīs tiem jaunajiem zirgiem? Nu, tie, kas te mums dzīvo, tiem droši vien būs tāds pārsteigums, ka te vēl kādi ieradušies. Vai mēs varam pamēģināt pastīties, kā viņi satiksies? Nu, droši vien aizbrauksim tad tā otrā stūrī, tur, kur mūsu zirgi bija šorīt. Un varētu būt, ka viņi tur jau būs satikušies. Nu, skatīsim tad, ja? Jā. Laižam? Kāpsim torni, skatīsim no augšas. Redzi viņus? Jā. Nu, tā mazā grupiņa, kas tur ir atsevišķi, tie acīm redzot tie atvestie, un viņi nemaz nav piegājuši pie mūsu tiem vietējiem. Nu, tā tad īsti vēl viņi tur draudzēties neiet. Bet, nu, paies neilgs laiks, un viņi droši vien arī iepazīsies. Bet, nu, stipri var būt, ka viņi ilgu laiku vēl dzīvos atsevišķi, jo, nu, tā ir tomēr savs noformējies bars ar savām attiecībām, un nemaz tā nejauksies ar tiem uz vietas dzīvojošajiem. Kas šajā zirgu barā ir galvenais? Nu, tur tā ir interesanti. Tur it kā galvenais ir tas noteicošais ērzels, tā kā kumeļu papas, ja, bet viņš tā kā uzpasē to visu baru ģimeni un dzen prom svešiniekus,
Bet to, kur ies un ko darīs, un kur ganīsies, un kur pavadīs laiku, vai sliktus apstākļus, vai labus apstākļus, to nosaka vienmēr tā vadošā ķēve barā. Vai ir kāds arī nikns zirgs zirgu barā? Nu, arī cilvēkiem ir dažādi raksturi, ja, un arī zirgu barā ir cits tāds kašķīgāks, cits ir niknāks, cits ir ambiciozāks, cits ir mierīgāks. Nu, tās attiecības jau viņiem ir savā starpā tur tādas pateikt, kurš tur nikns, kur ko. Uz cilvēku tas mazāk attiecās pret cilvēkiem, viņi ir diezgan vienaldzīgi. Nu, kurš šobrīd satiekās abi divi bari kopā, un viņi saņēmuši dūšu un pietuvojušies vietējiem zirgiem. Skaidrs, ka vietējie ērzeļi grib parādīt, kas te īsti saimnieks un kas te dzīvo uz vietas. Ja? Nu, kā redzam, tad tās ķēvis tur visas ir sagājušas kopā, mierīgi ganās, bet tā aprunāšanās tur notiek starp ērzeļiem. Kāpēc viņi spēr viens otram? Nu, tā ir tāda savu veidu attieksmes izrādīšana. Es te arī dzīvoju, un tā ir mana tā kā vieta. Un, nu, nenāc pa tuvu spēršu. Tāds tas brīdinājums. Kas izdomāja saules zirgus ievest Latvijā? Nu, redz, tur cilvēki, kas ar dabas aizsardzības jautājumiem nodarbojās, par to bija aizdomājušies jau diezgan sen. Un tad tā doma arī radās, jo, kā zinām, Latvijā arī kādreiz ir dzīvojuši savvaļā savvaļas zirgu suga, kas bija tarpāns, un govi priekštecis tie bija tauri. Un tie tad arī ļoti sen, kādus, nu, ja tā skatās nemaz ne tik ļoti sen, 400 gadu atpakaļ, vēl dzīvoja savvaļā, un tad viņus cilvēki vienkārši izmedīja. Nu, un tad tā vieta dabā palika tukša. Mums nav vairs ne tauru, ne tarpānu dabā. Nu, un tad tā doma bija, kad šādas dabā, nu, piemērošai dzīvei izveidot šķirnes varētu turēt. Aizbrauksim uz Jelgavu, tur ir pilssala. Un tur arī ir daudz dzīvnieku, jau vairākus gadus tur dzīvo, nepateikšu cik, bet daudz zirgi. Cik daudz ir zirgu Latvijā? Šādus zirgus audzēja ap 40 vietām, kopējais skaits Remondos varētu būt ap 500. Kurā gadā jūs atvedāt zirgus? Pirmos 16. mēs atvedām 2007. gada 29. augustā no Nīderlandes. Tur bija viens gatavs harēbs un divi skaistuļi. Jā. Parasti tās grupas noformējās, viņas jau pašas dabā noformējās. Tikai tādas arī tiek pārvietotas. Viņas pārvietot lielāku gabalu svešā kompānijā, tas viņiem ir ārkārtīgi stress un to var nepārdzīvot. Ja ir savēji apkārt, viņas var vest 1000 kilometru, viņi ir kā bājā. Pirmajā vasarā pirms projekta sākšanās